Re, viss ēters ir te! Šorīt tik tiešām valsts lielākajā daļā sniegvietām, valsts centrālajā daļā, tāpat arī Vidzemē jau izveidojusies sniega kārta no 5 līdz 7 centimetriem. Un, protams, braukšanas apstākļi šorīt daudz viet ir apgrūtināti. Gan Rīgā ir piesnigušas ielas un ceļi, tāpat arī ārpus Rīgas ir joslas un vietas, kur ceļi ir notīrīti, bet joprojām autovadītājiem šorīt jārēķinās, ka jārēķina kāds papildus laiks, lai pirmkārt mašīnu sagatavot, doties ikdienas gaitās un arī ceļā iespējams būs jāpavada vairāk. Bet tūlīt pat arī apskatīsimies, kāda ir situācija ar braukšanas apstākļiem šorīt. Valsts centrālajā daļā, kā arī daudzviet valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē lielā daļā arī Zemgales braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Uz autoceļiem veidojas sniega sanesumi, tāpat arī apledojums. Šobrīd labāka situācija vietām Latgalē un atsevišķi ceļa posmi Kurzemes centrālajā daļā. Par nokrišņiem runājot, tad šobrīd tie koncentrējušies daudz viet Zemgalē, Rīgā, Rīgas apkaimē, tāpat arī lielā daļā Vidzemes sniegs, savukārt valsts austrumos galvenokārt Latgalē, slapjam sniegam un sniegam pievienojas arī lietus. Bez nokrišņiem šobrīd rīts ir Kurzemes piekrastē, tur gaisa temperatūra +1, +3, valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra ap 0, valsts austrumos Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūra šobrīd svārstās no 0 līdz +4 grādiem un valdošais brāzmains. Ziemeļrietumu puses vējš. Vēl dienas pirmajā pusē saglabāsies brāzmains vējš, kas sniegu arī nesīs gaisā un līdz ar to arī putinās, bet dienas gaitā jau nokrišņu daudzums pakāpeniski mitēsies, starp mākoņiem uzspīdēs arī saule. Jauna nokrišņu zona vakar pusē sasniegs Latviju un dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no +1 līdz +4 grādiem. Un dienā jārēķinās it īpaši rīta stundās. Braukšanas apstākļi tāpat arī ietves būs slidenas un pie.